Savulaik linu audzēšana bija lielisks veids, kā tikt pie turības, lai izpirktu mājas. Linu dzīs vērpšanu, aušanu un apģērbu darināšanu savulaik pieprata vai katra sieviete. Linu kultūra bija tik attīstīta, ka vēl pirms nepilna gadsimta pēc linu sēklām uz Latviju brauc pat no citām valstīm. Linas kā materiāls bija ļoti populārs. Visi mēs zinām, ka tautstarps sākas ar linu kreklu un to parasti visbiežāk arī cilvēki zina, bet ir arī citi priekšmeti, ko mēs parasti nevaram iedomāties. Tās ir plecu sagas, snātenes, priekšauti, ir arī linu audumu brunži, vīriešiem linu audumu bikses un svārki, kā arī dažādas jostiņas var būt no linu. Lūk, mūsdien cilvēkam pavisam neparasti nosaukumi. Linu skustiņš, rūtēns galvaslakatiņš, bet šī ir spencelīte, sieviešu jaciņa. Linu dzīvi bieži arī krāsoja, visbiežāk mēļa zilu, retāk sarkanu, melnu vai zaļu. Līdz pat 20. Gadsimta sākumam zemnieku bērni līdz skolas vecumam staigāja vienā gaišā linu kreklā, un tikai sākot skolas gaitas tika pie savām pirmajām biksēm vai brunčiem un apaviem. Viens no interesantākajiem priekšmetiem šajā izstādē ir kāzu mētelis, ko darinājis ir vīrietis savam kāzu gadījumam, un tālāk viņš ir nodevis šo mēteli savam znotam arī kāzām. Izstāde Linu audums tradicionālajā apģērbā ir daļa no Latvijas Nacionālā vēstures muzeja etnogrāfijas nodaļas apģērba un tekstila kolekcijas, un tā aptver laika periodu no 19. Gadsimta līdz 20. Gadsimta sākumam. Lielākā daļa priekšmetu tolaik iegūta piemnekļu valdes veiktajās ekspedīcijās 20. Gadsimta 30. Gados, par ko liecina arī uzņemtie fotonegatīvi, no kuriem daudz iekļauti UNESCO programmā Pasaules atmiņa. Izstādē ir akcentēti atsevišķi priekšmeti vairāk nekā apģērbu komplektu, tāpēc, ka apģērbu komplektu no linu audumu mums nemaz īsti nav. Labāka situācija ir saistībā ar vīriešu apģērbiem. Šeit ir tāds unikāls piemērs – vīriešu svārki un bikses no Ļaudonas pagasta. Un šeit ir ekspozīcijas daļa, kurā var redzēt darbarīkus, ar kuriem apstrādāja linu. Lai nokļūtu līdz linu dzīvei, kaut kas ir jādara ar linu stiebriem. Un tad, kad linu stiebri ir novākti, vajadzēja izmantot šādu te mīstīklu, kur lika linu stiebrus un tos salauza. Izstāde apmeklētājiem būs atvērta līdz nākamā gada pavasarim, bet jau šoruden tās rīkotāji uz vēsturisko eksponātu fonu plāno organizēt sarunu vakarus par linu audumu renesansi un linu audumu mūsdienu apģērbā. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.